Turpinam ar tautas panelu. Jā, pastāstīšu par to, kur šodien dosies kolēģi, un ko varēs satikt. Un tātad, Salkrasti un Cārnikava šodien ir tautas panorāmas pieturas punkti. Liena Baris Sermule pulksten 6:00 vakarā būs Salkrastos pie domas. Un savukārt Cārnikavā pie tautas nama Ozolaina būs mana kolēģa Paula Justoviča. Nāciet un izstāstiet, ko jūs gaidat no Saeimas vēlēšanām un kas ir tās būtiskākās problēmas, būtiskākie jautājumi, kas jārisina nākamajiem politiķiem. Pastāstiet arī par to, kas jūsuprāt ir labs noticis šajā laikā. Mēs to visu parādīsim divos dienā un atkārtojam arī pēc naktziņām, protams, arī tīmekli lsm.lv un replay.lv.